Ik gadu līdz ar pavasara iestāšanos Latvijā sāk dedzināt kūlu. Neraugoties uz valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta nemitīgiem atgādinājumiem, ka sausās zāles dedzināšana var nopietni apdraudēt nevien dabu un dzīvniekus, bet arī cilvēku īpašumus un dzīvības. Aizvadītajā nedēļas nogalē Daugavpilī un tās apkaimē vien reģistrēti vairāk nekā 20 šādi ugunsgrēki. Pērn Latvijā kopumā reģistrēti 1379 kūlas ugunsgrēki, no 384 Latgalē reģistrētajiem zāles dedzināšanas gadījumiem 212 notika Daugavpils pilsētā un novadā. Šogad Latvijā reģistrēti jau 180 kūlas ugunsgrēki, Latgalē 43 un 30 no tiem Daugavpilī un novadā. Līdz ar sausāku un siltāku laika iestāšanos Pērnās zāles dedzināšana uzņem apgriezienus. Aizvadītajās trīs diennaktīs bija saņemti 11 izsaukumi degošu kūlu Daugavpils novadā un 11 Daugavpils pilsētā. Lielākais ugunsgrēks plosījās Daugavpilī Blaumaņu ielā, kur izdega 47 hektāri. Tā likvidēšana prasīja vairāk nekā 3,5 stundas. Pēc speciālistu atzinuma kūlas ugunsgrēki nodara būtisku kaitējumu dabai un tās bioloģiskai daudzveidībai, un ir īpaši bīstami ar to, ka degšana īpaši vējainā laikā jebkurā brīdī var kļūt nekontrolējama, liesmām iznīcinot nevien pērno zāli, bet arī plašas teritorijas, mežu un īpašumus, un pat laupo cilvēku dzīvības. Priekšā ir garās svētku brīvdienas, kad daudzi dosies pie dabas, bet ugunsdzēsēji jau gatavojas darbam pastiprinātā režīmā. Iedzīvotāji tiek aicināti uzmanīgi apieties ar uguni, lai smēķēšanas vai ugunskura dedzināšanas rezultātā neizceltos postošs kūlas ugunsgrēks. Vugadē atgādina, ka kūlas dedzināšana ir aizliegta bīstama un sodāma rīcība, par kuru paredzēta administratīvā atbildība līdz 700 eiro. Arī zemes īpašniekiem jāatceras, ka viņu pienākums ir sakopt savu teritoriju, tai skaitā pļaut zāli, lai neveidotos kūla. Par ugunsdrošības prasību neievērošanu piemēro brīdinājumu vai naudas soda fiziskai personai līdz 280 eiro, juridiskai personai līdz 1400 eiro. Pašvaldības policija ir iekļāvusi patrulēšanas maršrutos teritorijas, kur potenciāli var notikt kūlas ugunsgrēki, un regulāri tās apseko. Taču arī ikvienam iedzīvotājam gadījumā, ja viņš redz, ka ir izcēlies kūlas ugunsgrēks, nekavējoties jāzvana uz vienoto numuru 112. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.